Re! Viss ēters ir te! Oktobris Rīgā ir Aleksandra Čaka mēnesis. Dzienieka dzimšanas diena gan ir 27. oktobrī, taču jau šodien pētnieki konferencē dalījās ar jaunākajiem atklājumiem Čaka dzīvē un dairedē, bet tieši šobrīd Rīgas mākslas telpā notiek Čaka piemiņas nozīmīšu pasniegšana. Un turp ir devusies arī mūsu kolēģi Aneta Lesīte. Aneta, labvakar, nu tad stāsti lūdzu, kam šīs piemiņas nozīmītas ir pasniegtas. Labvakar, esiet sveicināti no Rīgas mākslas telpas. Atzīmējot Aleksandra Čaka 121. Dzimšanas dienu, tieši šobrīd tiek pasniegtas Čaka piemiņas nozīmītas. Izstāstiet, par kādiem pētījumiem tas notiek? Šogad Čakam tāda interesants gadaskaitlis – 121. Un Čaka draugi. Pētnieki un tie, kas labi pazīst Čaku, brīnīsies, kāpēc 14. oktobrī, jo Čaks ir dzimis 27. oktobrī. Bet 14. datums laikam ir tāds nozīmīgs, jo pagājušo gadu mēs atklājām ļoti skaisto cilni pie muzeja durmīm, kur bija mākslinieks, Ilpsons bija ilgi lolojis un uzstādījis. Bet 14. datums ir arī Čaka dzimšanas diena pēc vecā stila. Tā kā šodien mēs pulcējamies šeit, atkal Rīgas mākslas telpā un pasniedzam nozīmītas jau 5. reizi. Tas ir no 12. gada un tas notiek katru otro gadu. Un šogad par pētījumiem, sasniegumiem, mākslā un kultūrā mēs dāsni esam piešķīruši šīs nozīmītas un tās ir veselas 7. Un es tad nevienu neaizmirstu, nolasīšu tos pretendentus. Un tā ir no somu tulkotāja, kas Čaku ir iemūžinājusi Somijā. Tā ir Mirja Hovela tulkotāja. Otrs cilvēks, kas saņem Čaka nozīmīti par Čaka darbu popularizāciju muzeju vidē un radio, tā ir Liega Piešiņa. Trešā arī dāma, dzēniece, māksliniece, un arī Čaka attāla radiniece ir Elita Bičevska. Ceturtais viesis, kas šodien arī mums dzied un spēlē, un arī ir sens Čaka dzējas draugs un popularizētājs, tas ir Egons Valters no Saldus puses. Vēl mums ir trīs pretendenti, un viens no viņiem jau ir saņēmis savu balvu, tas ir Mihaila Čekova, krievu teātra aktieri. Tas ir Vitālijs Jakoļevs, Jeļena Sigalova un Veronika Plotņikova. Tā kā mums ir 7 nozīmīšu ieguvēju šogad. Ja pavisam īsi par zinātnesko konferenci, kas šodien notika, kādas tēmas tiek aplūkotas? Jā, zinātniskā konference nenotiek katru gadu. Zinātniskā konference notiek 5-6 gados reizi. Tā kā pētījumi ir tāds nopietnis darbs un katru gadu tas tā nav iespējams šādas konferences sarīkot. Bet galvenie temati ir tiešām tādi ieskatīšanās tieši dzimtas, Čaka, Čadarāņu dzimtas vēsturē, meklēt kļūdas jau esošajos pētījumos, jo gadu gaitā varbūt tādu klišēju formā ir tādas ir nonākušas līdz mums, un mēs tās izķeram un mēģinam noskaidrot to īsto Čaku. Tā kā, tie bija tie tādi spilgtākie pētījumi šodien, un tiešām konference bija plaši apmeklēta, un mēs priecājāmies, ka Čaka draugu pulks tikai kuplinās. Un katrā ziņā es domāju, ka arī varbūt pēc 5 gadiem mēs atkal rīkosim atkal konferenci, mēģināsim izdot, lai tie referāti nepazūd, jo tas ir tāds liels mīnus, kad ir konferences, bet pētījumi pazūd nebūtībā rakstītam vārdam spēks. Teikšu jums paldies par sarunu. Skanot mūzikai ar Čaka dzeju, vai ne?